Pirmais pēc ķīmiskās vienības, kas nestrādā jums. Pirmā problēma. Jo pirms tam vēl strādā. Ķīmiskā tas tam saistīs. Neko nelēja iekšā salonā. Nu labi, tad vismā mēs varētu varbūt uzsēsīt visu sarakstu, ko ar šitā mašīnā mēs varētu mēģināt izdarīt. Jā. Taču viņi jāsāk jau šito. Tas nav kā vajag. Šeit. Nezinu, kādā veidā pēkšu vairs nav režis. Redz, tās logi jau esmu remontējuši, tur mehānisks ir iznēsājies un nevar viņu reāli atrestaurēt, ir jāpasūta jauns mehānisks, jo logs, ka ceļās viņš iet uz lauzienu, viņi nevar vairs sargulēt, neko tur nevar sataisīt. Mehānisks ir vienkārši nolietojies, viņš ir jāmēr gan vienam logam, gan otram logam. Es tur visu pārbūvu, pirmkārt šeit aizvērtu īsto roku. Krokas balsts, kas ir šoferim domāts ar spoguļu regulējumu. Automašīna nākas no Amerikas un līdz ar to nav no Anglijas, jā. Līdz ar to stūri ir pārlikt no labās uz kreiso pusi, bet nav novests līdz galam viss pārbūt. Šitā viss pārbūt, šitā bija jābūt šajā pusē, viss panels, krokas, bremzei, arī būtu jābūt šeit, šajā pusē. Un tāpat arī var redzēt, ka oriģināli grīdai bija jābūt šādai, bet pie pārbūles viņi nav atraduši zilo grīdu, un šitā ir melna. Plasmas ir. Vispār, ko, kas ir to jums teica, ka viņš ir šķīps? Tāds jums. Te ir atvērts, viņš iešķiepies uz to pusi, respektīvi viņš tā kā ir sagriezies. Jā, un kad viņš staigā augšā lejā, līdz ar to nesakrīt iekšā sliedži, viņš lietās atsiet. Nē, šitā plēvi jau varētu nomainīt atsiežu, bet, nu, īstās, ka mums jāmeklē vispār jauns jumts. Nu jā, tad jāsāk pamazām meklēt detaļas, jo šitādi jumta zilo pārsaka vismā vajag grūti atrast. Ja kaut kur ir, tad visbiežāk viņi ir mēlni. Vēl labā stāvā. Vēl labā, vajag labā.